Re, viss ēters ir te! Tagad parunāsim par jaunajiem deputātiem. Uz sarunu esmu aicinājusi sociologu pētījumu centra SKDS direktoru Anu Kaktiņu. Labrīt! Sveicināti! Un arī sociālu antropologu ar SUS asociēto profesoru Klausu Erlinieku. Labrīt! Labrīt! Nu tāda diena. Jums ir, nu ja ne svētku, kaut kādu pacilājumu sajūta? Nu, es neteiktu, ka ir pacilājums, bet vienkārši interesi, jo ir iespējas tomēr kaut kam teorētiski restartēties, kaut kam teorētiski mainīties, jo, nu, tā mana specialitāte jau vairāk tie aptaujdāti, un, ja mēs skatāmies uz tiem, tad nevarētu teikt, ka iepriekšējais parlaments ir bijis ļoti labi novērtēts, nu, tagad ir iespēja kaut kam mainīties. Teorētiski iespēja, kāds jums gaidas ir gaidas pret šo saimu? Nu, es domāju, ka man nav tādas kaut kādas īpašas gaidas. Mēs varam no pieredzes arī secināt to, ka vairāk vai mazāk tās tradīcijas jau tiek pārmantotas un turpinātas. Tā ka neviens no parlamentiem mums nav bijis tāds radikāli atšķirīgs no visiem iepriekšējiem. Ar kaut kādām iezīmēm noteikti, jā, bet visā visumā. Tā ka es arī domāju, ka tās pamata tradīcijas jau arī turpināsies arī šeit. Nu, par vienu tradīciju, kas nu jau atkārtoju šodien, nu pat uzrunājot jaunos deputātus, runāja arī valsts prezidents, viņš norādīja, ka no trīs iepriekšējās saimes divas trešdaļas netika pārvēlētas. Tagad šajā saimā viņš saka, nu tie, kas tika ievēlēti jaunie, tie atkal netika pārvēlēti tagad uz 14. Saimu. Un 14. Saimē pirmajā sēdē viņš teica, no jums arī lielāko daļu nepārvēlēs, to paturiet prātā. Ir pamats tā teikt prezidentam? Nu, atzīšos, es to redzu stipri līdzīgi. Nu, tev, es saprotu, ka ēteris neļauj man tagad pusstundas lekcijas lasīt ar maniem apsvērumiem, kā es kopumā redzu šo lielo vienādojumu. Bet, kas man šķiet šeit ir būtisks un tāds bāziska lieta, tas ir kopējais uzticēšanās līmenis. Mēs redzam, ka viņš ir ļoti ilgstoši, ļoti, ļoti zems. Un ko viņš nozīmē? Kā viņš būtu interpretējams? Tas, ka tā kā sabiedrība neapmierināta, viņa grib kaut kādas pārmaiņas. Un, ja mēs skatāmies šīs pārmaiņas, seši nomainījušies, jā, sabiedrība ir neapmierināta ar vecajiem, ievēlēja kaut kādus jaunus. Atinām vienu vēlēšanu sezonu atpakaļ, mums bija KPV, JKP, tur bez maz tādas flashmob tipa partijas nāca iekšā. Un šobrīd es neredzu fundamentālos priekšnosacījumus, kas varētu būtiski mainīt šo lielo neapmierinātību. Un ja tā, tas nozīmē, ka nākošajās vēlēšanās visdrīzāk atkal liela daļa pieprasīs ļoti būtiskas kardinālas pārmaiņas. Nu jā, un ja mēs skatāmies uz to sastāvu, tad varētu teikt, ka vairākums ir gribējis kardinālas pārmaiņas. Ja mēs skatāmies uz nu, potenciālo valdību un valdības vadītāju, tad tur izskatās, ka būs tas, kas jau bija, vai tur jau pašā sākumā atkal tiešām netiek iekodēts, nu tad tas pamats, lai atkal cilvēki būtu neapmierināti. Nu, tas pamats, kāpēc cilvēki pārsvarā ir neapmierināti, ir tas, ka nu, neviena no partijām jau nav ieguvusi absolūtu vairākumu. Ja? Bet atgriežoties pie tā iepriekšējā jautājuma, es domāju, ka tur ir nu, jāņem vērā to, ka nav jau tā, ka visi deputāti vienmēr grib turpināt darbu un ka tad ir vienkārši viņu cīņa starp viņiem. Ir cilvēki, kuriem politika ir profesija, kuri nu, tā kā tas ir viņu mūža darbs. Ja? Un ir citi, kuri tur grib iesaistīties uz ilgāku vai īsāku laiku, bet lai nu, tas ir tikai daļa no viņu dzīves cikla. Un tas nozīmē, ka viņi arī brīvprātīgi aiziet projām, un tas ir normāls, ņemot vērā to, kā mums parlaments ir izveidots, ja, kuram ir jāpārstāv zināmā mērā tautas nu, tāds šķērsgriezums, tad tas ir normāli, ka daļa no cilvēkiem vienkārši pēc kāda laika nolēma, ka viņi vairs neturpinās politisko karjeru. Es gan teiktu, ka šeit tomēr vairumam tika norādīts, un ne tikai cilvēkiem pašiem, bet arī partijām kā tādām. Bija daudzas partijas, ko mēs redzējām iepriekšējā saimā, ko mēs vairs neredzam šajā. Jo viņu vietu ir ieņēmušas jaunas partijas, ko mēs savukārt neredzējām pirms tam, un vai tas, ka mums nu, rodas šīs jaunās partijas atkal un atkal un atkal, vai tas arī nav priekšnoteikums, lai šī maiņa visu laiku notiktu, jo nu, cilvēkiem nu, vienmēr jau var būt labāk, ja īpaši liekas, ka ir slikti, un tad ir tā cerība, nu tad tie jaunie, nu tad varbūt, ka tad beidzot būs labāk. Es liecos mums piekrist. Man šķiet, tas neapšaubāmi ir viens faktors, šī fundamentālā neapmierinātība, kas ir pamatā arī šo jauno partiju aktīvai dibināšanai. Bet nu tikai, ne tikai, es te liktu klāt arī citus faktors, kā piemēram šis
politisko partiju finansēšanas likums, ja, kas saka, ka ja tu pārvari pat salīdzinoši tur neliela procenta barjēra, tas nozīmē, ka tu uzreiz dabū valsts maizi. Ja. Neapšaubāmi, ka tas arī ir ļoti labs motivators vienam, otram, trešajam vienkārši pamēģināt tā teikt, ja nu pēkšņi izdodās izvilkt laimīgo lozi. Nu, un kā mēs šajās vēlēšanās redzējām, tas patiešām arī ir noticis. Kaktiņkungs teica, viņš neredz īsti potenciālu šajā saimā būtiski celt to uzticēšanās saimas prestižu reitingu. Jūs redzat? Nu, būtiski jau tas lielā mērā nemainās gadiem ilgi, tā kā tajā ziņā es droši vien piekrist. Un nemainās un nemainīsies, un tā tas arī būs, un mēs zinām, kāpēc? Nu, nav pamata, ja mēs skatāmies, ja vēsture mums kaut ko māca, ja, tad mēs varam paskatīties, Kaktiņkungam priekšā ir grafiks par 20 pēdējiem gadiem, un mēs redzam, ka tur tā svārstība ir tikai nu, diezgan neliela kopumā ņemot. Vai, nu, parasti jau deputāti nāk ar šo saukli arī priekšvēlēšanu laikā, mēs atjaunosim prestižu, atjaunosim sabiedrības uzticību politiskiem spēkiem. Vai ir vispār skaidrs, nu, kas tad ir tā recepte, kā tad to darīt? Nu, skaidrs, ka nekas no tā nav vienkārši, bet, nu, vai mērījumi to rāda, vai viņiem pašiem vispār ir kaut kas uz kā balstīties? Nē, ne, runājam par to, ko viņi runā, tad tā teikt, ko gan citu viņi teiktu. Bet es esmu salīdzinoši skeptisks par to, vai esošā konstitucionālā ietvaros ir iespējams šeit šobrīd vairs kaut kādas kardinālas pārmaiņas. Es, protams, varu kļūdīties, tas tā teikt tikai mans viedoklis, bet es vien vairākas liecos domāt, ka lai šajā jautājumā, un tas patiesībā ir ļoti, ļoti būtisks jautājums, jo tas ir stāsts par varas leģitimitāti, ja mēs gudri runājam, ka mums ir vajadzīgas kaut kādas lielākas pārmaiņas, lielākas reformas, iespējams savu veida sistēmas restarts uz kaut kādu savādāku vēlēšanu modeli un kaut ko tam līdzīgi. Nu, bet šeit man nav atbildes, kā? Tas ir tas, par ko runā apvienotais sarakšķējās vēl valdības veidošanas diskusijās, vēlēšanu sistēmas maiņa, nu pagaidām no partneriem nešķiet, ka tur varētu būt atbalsts. Tas jā, bet tur ir jāņem vērā, ka tā viņu pieeja vēlēšanu sistēmas maiņa ir drīzāk tāda maģiskajās domāšanas līmeņos balstīta nekā apsvērumos, kas varētu, no kuriem varētu izreitēt kaut kādas reālas pārmaiņas. Respektīvi, tur tās runas visas par prezidenta vēlēšanu, par proporcionālo to vēlēšanu sistēmu un tā tālāk. Un kas tad ir tās nu, kategorijas, no kurām varētu izrietēt kaut to, kas būtiskas? Tur jau ir tā lieta, ka mums nav pašlaik publiskajā telpā labas alternatīvas. Ir kaut kādi mēģinājumi, ja, ir kaut kādi minējumi, bet vispār arī pasaulē nav labu risinājumu, jo mēs zinām, ka demokrātijai ir zināmas problēmas un zināma stagnācija notiek, bet jau gadsimtiem ilgi neviens neko labāk nav izgudrojis. Un nu, protams, šeit ir arī kaut kāds variācijas tās demokrātijas iekšienē, bet mums ir nepieciešama acīm redzami tāda kvalitatīva diskusija, nevis tāda, nu, kā viņa pašlaik notiek. Nu jā, un tas arī ir tas, ko politiķis atbild, tad, kad viņiem saka, nu redz, kā jums tik maz uzticās, viņi saka, bet citur jau arī maz uzticās. Tā ir šobrīd rietuma pasaulē. Nekur neuzticās. Ne, nu kopumā visā, nu labi, nevar teikt visā, bet lielā daļā rietuma pasaules tik tiešām šie esošie tradicionālie modeļi, viņi piedzīvo savu veidu krīzi. It sevišķi, ja skatāmies uzticēšanās aspektu, mēs redzam, ka lielā daļā Eiropas valstu, ja salīdzinām, kāds pa 10 gadiem ir mainījies, tad šis uzticēšanās līmeņi drīzāk ir gājuši uz leju, lai gan tur ir variācijas. Ja mēs ņemtu katru atsevišķu valsti, tur mēs visādas interesantas lietas redzētu. Bet nu, tā būtiskā lieta ir, ka ja mēs skatāmies, kā Latvijas izskatās salīdzinot citām valstīm un ņemam to pašu Eirobarometru, ja, tad redzams, ka viņa tradicionāli ir lejas galā. Ne tā, ka viņi ir pēdējā, tur, protams, mēdz būt, ka kaut kādās atsevišķās valstīs ir kaut kādas pēkšņi, kaut kādas milzīgas krīzes, kaut kādas skandāli, tur ļoti būtiski nokrīt tie rādītāji. Bet tā būtiskā lieta ir saistībā lielāko daļu valstu, ka tad nāk vēlēšanas un viņas restartē sistēmu. Ja? Kad ar nevienmēr, bet vairumā gadījumu pēc vēlēšanām tomēr sistēma restartējās, uzticēšanās līmenis kāpj. Tas, ko Latvijā mēs redzam, ka īstenībā vēlēšanas tā īsti nepilda šo savu ļoti būtisko funkciju. Un es to šeit redzu kā problēmu. Jā, nu pēc pagājušajām vēlēšanām arī bija burtiski uzreiz veikts mērījums, kas rādīja tikko bijušas vēlēšanas, uzreiz pēc tām 70%
sabiedrības neusticās tiem, ko viņi paši tikko ir ievēlējuši. Un tas varbūt nav tas svarīgākais, tas uzticēšanās, bet tās sekas, tas kā jūs minējāt, ja? Nu ņemam iepriekšējās vēlēšanas, ne tās svaigākās. Ja mēs redzam ļoti lielu neusticēšanās, ja? Finālā divas trešdaļas parlamentu nomainās, nāk iekšā jaunas partijas, burtiski flashmobi, ja? Kur viena sāka sairt jau pirmajā mēnesī pēc vēlēšanām. Tagad jauns vēlēšanas, labi, tik lielā mērā no partijas nomainījušās, bet atkal divas trešdaļas deputātu nomainīti, ja? Kas atkal savā ziņā parāda problēmas ar stabilitāti, problēmas ar kontinuitāti, ir kaut kādi jauni cilvēki, kur nevar zināt, cik viņi būs gudri, spējīgi, paies kaut kāds laiks, kamēr viņi vispār sapratīs, kur viņi nokļuvuši, ko ir jānodarbojās. Un, protams, ka šādos apstākļos, man šķiet, mēs nevaram gaidīt, ka Latvija varētu ļoti strauji uzplaukt un attīstīties. Ja skatāmies uz šo saimu, mums ir atkal parādījies jauns vārds bez vienotības saskaņas arī stabilitāte, no kā tagad ir jāuzmanās. Viņi droši vien teiks, ka viņiem nav problēmas, viņi ir tikuši iekšā, tas kā joks, bet runājot arī par šī elektorāta daļu. Latvija ir valsts, kur ir liela šī krievolodīgo kopiena, no kuras daļa patiešām neusticās valdošajai varai. Šī plaisa ir ļoti liela. Redzot šo saimes sastāvu, to, kas šobrīd ir gaisā, to retoriku, plānotos likuma projektus, kas notiks ar šo? Nu, te ir, man liekas, diezgan skaidrs, ja mēs paskatāmies par tās partijas, par kurām balsoja, nu, piemēram, Latgalē un lielākās pilsētas, kurās ir diezgan liela krievvalodīgo proporcija, tad pēc visas priežot neviena no šīm partijām, par kurām viņi balsoja, nebūs valdības sastāvā un tā tad nebūs pozīcijā un tā tad viņu viedoklis lielā mērā netiks ņemts vērā, kas protams, ir ļoti labs pamats tās neapmierinātības vēl tālākai rūkšanai, ja, un augšanai. Un man liekas, ka tā ir no tāda problemātiska situācija. Un starp citu, šī pieeja, kas attiecībā uz uzticēšanos vai neuzticēšanos valdībai, saeimai un valsts varai kopumā, līdz šim ir nu, tā ļoti viegliprātīgi pret to ir piegājuši cilvēki, kuru atbildība, kuri var kaut ko mainīt vai kuru atbildība būtu par to rūpēties. Nu, tieši tā pieejot un sakot, ka nu, tā jau principā tāda situācija ir, ko tam mēs tur varam darīt, tauta tāda ir un tas ir viss. Bet būtībā jau šī ir viena no ļoti būtiskām drošības jautājumiem. Tas, ka mums ir zemu uzticēšanās politiskajām struktūrām, ir ārkārtīgi satraucoši problemātiska drošības tā, risks, un par to būtu jādomā un jāskatās, ko tur varētu darīt. Nu jā, un ja mēs skatāmies tieši vienas konkrētas sabiedrības daļas virzienā, nu pat arī redzējām, kas notika pagājušajā nedēļas nogalē Daugavpilī. Kaktiņkungs, nu jūs redzat kaut kādu iespēju partijām ar šo no elektorāta daļu, kas vienkārši neusticis? Viņi neredz savu pārstāvniecību tur, viņi neusticis kaut kā kaut ko veidot? Bet, nu, nosacīti labā ziņa ir tas, ka lielākā daļa vai liela daļa no viņiem vēl aizvien turpiniet uz vēlēšanām, ko mums parāda aktivitātes līmenis, ka no vienas puses neusticās, bet no otras puses, nu, tomēr ir tā cerība. Ir tā cerība, ja, ka varbūt šoreiz, ja. Un, ja teiksim, iepriekšējā sezonā tā cerība vairāk tā kā izstrāvoja tur uz to jauno politisko spēku pusi, ja, JKP, KPV. Nu, šajās vēlēšanās mēs redzam, ka tās cerības ir kaut kur aizgājušas mazliet citās virzienās un savādākā konfigurācijā. Bet nu, redzam, ka tā teikt, cerība nav atmesta. Cerība vēl aizvien turpina kaut kur mazlietiņu gruzdēt. Bet nu, cerība izskatās, ka paliks opozīcijā dažādām elektorāta daļām. Kā jūs vērtējat šo ļoti raibojās ar šajā sasaukumā opozīciju? Tā soli, ka būs skaļāka, uzstājīgāka, konstruktīvāka, grūtāka, ignorējama nekā iepriekšējās, kas arī droši vien ir kaut kas, ko saka opozīcija katru saimes sasaukumu. Kāda varētu būt tāda dinamika? Mēs to neko tādu neesam redzējuši. Ja, ja runa par retorikas spējām, mēs zinām, ka vismaz viens opozīcijas pārstāvs ir ļoti labām retorikas spējām, un tas var būt, respektīvi, Rosļikovs. Tas droši vien, ka viņam piedos lielu nu, tādu auditorijas piekļuvu auditorijai, ja, bet par pārējo nu, grūti teikt līdz šim, godīgi sakot, un priekšvēlēšanu kampaņā nu, tā ļoti kvalitatīvi, manuprāt, nav parādījis sevi.
nebija kvalitatīvi, bet ja ir skaļi no Saeimas tribīnes, ja vēl, nu kā pagājušajā sasaukumā koalīcijas salīdzinoši maz gāja runāt, pārsvarā mēs tur redzējām opozīciju un tā izaug arī dažas nākamās koalīcijas partijas. Nu, es teiktu, dzīvosim, redzēsim. Tas, kas jāpatur prātā, kad opozīcijas spēks iespējas, tas tomēr saspēlē ar pozīciju. Man ir grūti iedomāties, kad opozīcija viena pati varētu uztaisīt kaut kādu ļoti labu šovu, jā. Lielā mērā, ko viņi darīs, kā viņiem iestas, ir atkarīgs no pozīcijas un savukārt tas, ko man kaut pilsonim gribētos. Man gribētos, lai opozīcija tomēr vairāk tiek iesaistīta varā lēmumu pieņemšanā. Viņa netiek tik lai ignorēta, kur, kā es saprotu, vismaz cik tālu es atceros 90. Gadus, jā, tad no opozīcija bija partneri, jā, un tā lēnām pamazām tas transformējās, mēs te vara, mēs te pozīcija, jūs te vispār stāvat pie ratiem, jā. Un man šķiet, ka tas principā ir nepareizi, tā ir principā ļoti nepareizi attieksme par to, kas ir opozīcija un ka aiz viņiem tomēr stāv vēlētāji. Viņiem tomēr ļoti bieži mēs būtu kaut kādas labas idejas, ja, un atmest tās idejas tikai tāpēc, ka tās ir opozīcijas idejas, tas ir muļķīgi. Jā, un vienīgi šī nostāja tiem, kas paši ir bijuši opozīcijā un tādu pauduši nonākot koalīcijā, mēdz aizmirsties, ja mēs skatāmies uz koalīcijas veidošanas procesu, Sedlniekungs, jūs uzreiz pēc vēlēšanām vienā no intervijām paudāt, ka jūs sagaidāt, ka tas notiks gana ātri, būsiet pārsteigts, ja tas ievilksies, ka vajadzētu līdz oktobra beigām, ir šodien 1. novembris. Nu, redzam jau it kā to galu, bet tomēr ir runa, ka nu, varētu tā līdz galam izveidot tikai uz novembru otro pusi. Esat pārsteigts, ka tomēr tāda kavēgļa kaut kādi ir? Salīdzinot ar iepriekšējo, protams, šis ir ātrs process. Es domāju, ka tur arī nebija nekāda īpaša pārsteiguma, un tā notikuma gaita vairāk vai mazāk bija tāda, kāda viņa bija paredzama. Tas bišķi ilgāk prasīja, jā, bet... Kāds jūs vērtējums no malas skatoties uz šo jauno koalīcijas veidošanas procesu, kāds varētu būt arī sabiedrības vērtējums, redzot, kas ir tie no acīm redzami problēma aspekti? 3 vai 4 partijas, tad būtu vai nebūtu jaunai ministrijai par partiju amatiem, it kā neviens nerunā medijos, mēs redzam jau no publicētāju vai jaunās valdības sastāvu. Kā tas no malas varētu Nē, nu, ja skatāmies no politiķa acīm, es saprotu, ka, nu, kāpēc steigi? Nu, nav jau nekādas nepieciešamības pēc steigas. Varam te lēnām pamazām, vēl jau vairāk, ka mēs redzam, ka vēlēšana uzvarētāji, premjera partija. Ja tas tā nebūtu, tad, protams, viss būtu savādāk mazlietiņi, tur būtu mazlietiņi cits drives un dinamika. Bet, ja skatāmies no sabiedrības skatu punkta, un šeit mums bija arī viens mērījums, kas sakrīt ar šo te lietu, kur runājām iepriekš, lielākā daļa sabiedrības neapmierināta, viņa grib pārmaiņas. Un tāpēc tajā brīdī, kad pirms pāris nedēļām šķiet mums bija aptaujas jautājums, tad, ko tad tur vajadzētu, gribētu redzēt tie jaunajā koalīcijā. Mēs redzējām, ka lielākā daļa patiesībā tur gribēja redzēt kaut ko citu, nekā tas, kas šobrīd tur formējās.